О, смотри, дарование. Привет. Ну, пошли, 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 пошли. Давай, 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 давай. О, тик, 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 тик. Вон туда, давай, забивай. Mani sauc Eduards Diļevka, hokeja skolā Rīga. Strādā jau sen, kur no 2011. Gada, 8-9 gadus. Un, nu, trenēju jau, kā tikko pabeidz sporta akadēmiju 2003. Gadā. Nu, un uzreiz meklēju darbu. Toreiz bija vajadzīgi treneri hokeja klubam Sāga pie Ralfa Bukarta. Un aizgāju tur, man bija pirmā komanda sākdiena 7. Un tad tas klubs pēc tam izjuka un pārgāju šeit uz hokejisko Rīgu. Es domāju, ka lielākā hokejas skola Latvijā, tas ir Rīgas epicentrs, kur ir, nu, kur nodarbojas lielākā daļa bērnu hokejā. Tā kā, nu, un arī konkurence šeit liela, un visi nāk, un visi grib tikt komandā tieši hokeja skola Rīgā, jo tomēr, nu, bērni ir ļoti daudz, un tā atlase ir ļoti liela. Un, protams, nav tā kā Maskavā, ja, bet, nu, mūsu līmenī, ja, mūsu līmenī ir diezgan liela konkurence. Tā kā, nu, tas arī brends, ja, jo hokeja skola Rīga tādā starptautiskā, nu, piemēram, Eiropā, ja, skaitās, kotējās, tā kā laba, spēcīga skola. Tā kā mēs to arī daram un attīstām. Šī laikam ir 6. Sezona, bet tā 5. Sezona, kad es esmu hokejskolas Rīga direktors. Tas sevi ietver, nu, principā visu atbildību, kas ir vairāk īstenībā par tādām papīru lietām, ja? Kā to var redzēt, jo sporta skola, viņa, kā jau valsts un pašvaldības iestāde, prasa tādu diezgan stingru lietu ievērošanu, un bez, teiksim, tā, bez papīriem jau nu nekur. Ā, ok, labi, jā, skaidrs, es sapratu, jā, par tām papildus bagāžām, respektīvi, tik, cik mēs būsim, tik, cik mēs būs tās papildus bagāžas, tik arī piemaksā. 55. Vidusskola, kuru šķiet pavisam nesen, jāsaka, tā tādā, nu, laika nogriezienī, nesmājas, ka pavisam nesen nosauc par Sergeja Žoltoka vidusskolas vārdā. Un tad viņai blakus, ir blakus aizmugurītē, ir hale, kur 10 gadus atpakaļ, 99. Gadā, Rīgas doma pieņēma lēmumu uztaisīt par profesionālās sievietes sporta skolu. Un hale bija, internāts bija uzcelts, administrācijas telpas arī, un tad atsevišķi nodalīja profesionālās sievietes skolu no vispār izglītojušās iestādes skolas. Taču tas, ko mēs redzam pēdējā laikā, lai arī mums vienā vecuma posmā parādās šis te sauklis spēcklase, bet patiesībā puikas mācās dažādās skolās, dažādās klasēs, un tā jau ir tā brīvā vecāku izvēle, kur sūtīt savus bērnus mācīties. Bet, kā mēs labi zinām, ir arī tādas grupas un klasītes, kuras, tad, kad viņas sāka veidoties, vecāki paši nāca ar iniciatīvu. Nu, ko tad mēs apkārt staigāsim, apkārt meklēsim? Ejam šeit pat uz 55. Vidusskolu, vai uz tā saucamo Sergeja Žoltoka vidusskolu. Un tad tās grupas veidojās, bet tas, ko mēs esam pamanījuši, un tas, ko mēs redzam, ja vēl sākuma posmā tās grupiņas vai klases, var teikt, vēl saturās kopā, tad ņemot vērā tā hokeja īpatnību, kad šodien vienā klubā, rītā varbūt citā patīk treneris, nepatīk treneris vai kaut ko pamainīt, tad tās klases viņas izšķīst. Komandas vēl spējīgas ir noturēt, ja mēs kā sporta skola, bet tās klasītes, nu, viņas tiešām pašķīst. Puses komandas kaut kur apmēram mācās Sergeja Žoltoka vidusskolā, tepat. Viņi mācās tā kā speciāli izveidotā spēcklasē, hokeja spēcklasē. Un man ir sadarbība ar klases audzinātāju, Aksandu Simjonovu. Mēs, nu, katru nedēļu gandrīz vai sarakstamies, sazvanamies. Tad es
aizēju pats uz skolu, ja, paskatos tās atzīmes viņam. Bija arī brīži, kad es aizgāju arī stundām pasēžu, paskatos, jā, paša aizmugurējā soliņā, nu, skatos, nu, kā kurš uzvedējas, kā kurš cik uzmanīgi klausās, jā, un pēc tam mūsu komandas sapulcēs, to izrunājam arī pa mācībām. Un mums pat bija viens gadījums, kad braucot uz sacensībām, bērns nebija pateicis treneriem atnesis mācību lapu, no to sekmi lapu izrakstu, un gribējis tā kā noklusēt, un braucam uz sacensībām, un treneris patāču. A, kur sepņu lapni? Ai, man nav vēl. Mums pat skolas iekšējos kārtības noteikumos un nolikumā ir ierakstīts tas, ka treneris ir tas, kuram ir jāsako līdz arī mācībām. Un, jā, protams, var teikt, ka nu, tur sportists, bet pēdējos gados to, ko mēs ļoti prasām arī no treneriem, sakot līdz bērnu mācībām. Ka nevar būt tāda patiesībā situācija, kad puikas vienkārši spēlē hokeju, paiet 9 klases un ko darīt tālāk. Jo es, un es domāju, ka neviens treneris nevar garantēt, ka bērns, kuram ir 10, 11, 12, varbūt pat jau 15 gadi, ka viņš būs profesionāls hokejs. Jā, šitam laikam ir tāds, kas jau visiem jāredz, ar ko katra sporta skola lepojas, ko grib parādīt citiem, ar ko ir lepni, kas ir izdarīts. Nu, tad viens no tādiem, protams, Latvijas čempiona titulu, tas ir svarīgi, bet mums ir katru gadu ieviesusies tradīcija jau kopš 14. Gada, kad mēs sezonas beigās spēlējām divas sporta skolas, spēlē savā starpā, mēs par Pārdaugavu. Mēs spēlējam, izspēlējam pēc principa, kad spēlē katrs gads pret katru gadu. Un tad kura komanda vinē, tam punkts. Kura komanda zaudē, tiem tā kā nav punkti. Nu jā, pa četriem nospēlētajām sezonām, šogad būs jau piektā sezona, esam sadalījuši 2-2. Tā kā pirmajā gadā vinējām mūs, pēc tam Pārdaugavu divus gadus pēc kārtas mums atņēma šo te ceļojošo slidu. Un, jā, un pagājušo gadu mēs tā kā atguvām viņu atpakaļ uz hokeja skolu, tāpēc tas ir tādā goda vietā mums nolikts, jo tu jau esi vienmēr stiprs tik, cik ir tavi pretinieki stipri. Pēc 12. Klases, jā, pēc skolas beigšanas, kāds izvēlās tomēr tās mācības universitāte, jā, vai sākt strādāt, vai aizbrauc ārzemēs, jā, bet man tā kā trenerim ir mērķis, lai man kāds pēc gadiem piezvan audzēknis un pasaka, atbrauc uz Bostonu, pasties man spēli, nopirst tev biļēs, nu, tomēr gribās, lai mana audzēkni izsitās pēc iespējas augstāk un tas ir mūsu darbs, mans darbs, jā, pārējo darbs. Trenējam puikas, treneri dara visu iespējamo, lai kaut kas būtu, un tad pienāk vecums, 17 gadi, un tev tas puika ir jāizliek uz ielas. Tev nav vienkārši variantu. Un tie, kas tiek HK Rīgā, tie tiek HK Rīgā, tie, kas var vecāk atļauties aizbraukt uz ārzemēm, tie aizbrauc uz ārzemēm, pārējiem, jā, atliek tikai privātie klubi. Un tad mēs sapratām to, ka mēs nevaram palaist puikas tādā brīvsolī gadu pirms U18 pasaules čempionāta. Jo tā ir mūsu atbildība. Tā ir mūsu atbildība. Mēs viņus gatavojam, un tad jautājums, kur ir tas rezultāts U18 čempionātā. Un viņa nav. Jā, un tas, kad, un tā ir tā vislielākā atbildība, jo mums tas Latvijas sports, viņš ir tik, cik viņš ir, un katrā sporta veidā tos jauniešus, kuri tiek līdz tādām izlasēm, nu tos jau ir jāsaka tā jāapčubina, nu tā, kad. Protams, kā agrāk nebija tie telefoni, jā. Protams, kā viņi arī daudz laika pavada pie telefoniem. Un man, piemēram, dēls, kad atnāk mājās, es noņem telefonu uzreiz, jā. Viņš pastās e-klases. Pastās stundas, kas viņam ir jāizdara, tas ir 5-10 minūtes. Ja es noņem telefonu un viss. Un vakaros varbūt pusstundu iedot tur paspēlēt, ja kaut ko uzvanīt kādu. Jo bieži vien, ka vecāki nepamana, ka viņi sēž spēlē visu laiku. Ja. Labāk aiziet, nu, man kā trenerim, lai
padriblē to bumbiņu, ja pamētā vārtos ir iespēja. Nu, tā. Jā, mums laikam ir starp virslīgas komandām tiešām vismazākā hāle, bet mēs to ļoti labi, kā mēs sakam, mēs to ļoti labi mākam izmantot, jo vienīgais rezultāts, kurš mums šit mājās spēlējot, ir bijis tāds visbēdīgākais, bija vienu gadu mēs zaudējām tieši Oļegs Rokina vadītāju Mogo komandā ar 11-1, nu kaut kāds tam līdzīgs bija, bet visi pārējie rezultāti pie tik maza laukuma mums ir, mums viss ir kārtībā. Tā. Nu jā, tik maziņa viņa ir. Gribētos, protams, vairāk ģērtuves, jo mums tikai mums jā, pie tās ledus noslodzes, kas mums ir tikai četras ģērtuves ar dušām. Un kad puikas sāk trenēties no 6:30, tad jā, gribētos kādā brīdī tās papildus ģērtuves. Tas būtu tāds laba lieta, kas būtu vēl izdarīta. Labi, rītdien 9:00 gaidīs tavs kolēģis lidostā. Jā, labi. Tas, ka tie ir vienīgi izdevumi un uz to finansējumu, ko iedod pašvaldība, ko vēl atrodam papildus gan no kaut kādiem vecākiem, kuri ir hokejā, ja, kuri grib palīdzēt tām komandām, kuri redz to darbu, ko mēs daram, tas jau ir tiem jauniešiem. Tas jau ir tas jauniešu sports, kurā mēs ļoti daudz, domāju, ka katrā sporta veidā šajā vecuma posmā vienkārši pazaudējam tos puikas. Un tad tas neliekas, ka tā ir izmesta nauda, teiksim, Renstalē. Jo es ceru, ka divi, trīs, četri, kaut kur taču viņi kādreiz uzspēlēs. Nevis kaut kur, bet viņi spēlēs profesionāli. Ja mēs paskatāmies tie paši puikas, kas ir bija tas pats Daugaviņš, kad bija Rīga 2000. Jauni gurti tika iesaistīti, tas pats Kristaps Sotnieks, Džeriņš, viņi jau riktīgi jauni bija, kad viņi sāka spēlēt ar Rīga 2000 un tikai caur to, ka bija tāds Rīga 2000, viņi varēja viņā spēlēt un uz tā bāzes varēja uztaisīt Rīgas Dinamo. Un tagad vēl mēs skatāmies, tie paši čaļi mauc vēl joprojām. Nevar iemācīt gribēt. Nu, nevar iemācīt gribēt. Ot, es gribu, man patīk, un man tad padodas, un baigais skaļus, ja tu vēl kaut kā tāda spēle tur līdzīgi, zin kā būlīšos vai pamat laikā tur vārtsargu noņem uz sesto, ja, un iemet golu un uzvaru. Nu, tas ir tāds draivs adrenalīns, nu, ko tu izbaudi vienkārši. Tu redzi savu rezultātu, ja, spēles laikā, treniņos trenējies, strādā tur uz sausie, ja, ledus, bet kā tikko sākās spēle, tas ir tas. Dēļ kā tu strādā, dzīvo? Puikas? Jā, tie puikas, kurus es redzu, kurus es ieraugu tad, kad viņi atnāk uz hokeja skolu, un kā viņiem deg acis, un kādi viņi aiziet no hokeja skolas, kad viņi aiziet uz tādu kā Rīga, vai viņi tiek Latvijas izlasē. Un tas jau laikam ir īstenībā tas dēļ, kas ir tas kaifs hokejā. Protams, kad arī viss šis administratīvais darbs, viņš jau no vienas puses ir skaidrs. Ja? Tas ir, tu esi hokejā, tā ir, protams, ir atbildība, bet gala rezultāts ir tas audzēknis. Bieži vien mēs, neskatoties uz visiem strīdiem ar vecākiem vai nesaprašanām, kurš, ko, kā un kāpēc, un viens spēlē pa daudz, viens spēlē pa maz, mums visi puikas ir vienādi. Ja? Mums visi puikas ir vienādi. Un mēs katram gribam, lai viņš tiešām spēlē to hokeju. Nevis tā brīvajā laikā, bet lai viņš tiešām tiek kaut kur. Raidījumu atbalsta Maxima, lai uzvaru netrūktu.